Pirmo reizi savā 50 gadu pastāvēšanas vēsturē viena no pasaulē vadošajām ultrasonogrāfijas nozares platformām, 34. Eiropas ultrasonogrāfijas kongress, Euroson, notiks Baltijā. Jau rīt tas tepat Rīgā pulcēs pasaules līmeņa ekspertus, ārstus un pētniekus, bet šodien risināsies pirms kongresa skola, kurā dalībai aicināti pieteikties Latvijas speciālisti. Ko šāda līmeņa kongresa pašmājās liecina par Latvijas medicīnas spējām un kādas ir reālās mūsu iespējas šajā jomā? Studijā pie mums Latvijas radiologu asociācija un Latvijas ultrasonogrāfistu asociācijas vadītāja, medicīnas doktore Maija Radziņa. Labrīt. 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 Pirms mēs runājam par kongresu, mēs tomēr lūgtu jūs iezīmēt tās kopējās tendences par pašu nozari, par tēmu, par ultrasonogrāfijas attīstību pašlaik. Kas pasaulē notiek? Kādas ir tās, nezinu, ievirzes vai arvien plašāku nozīmi šīs izmeklējuma veids diagnostikā iegūst? Vai tas vienmēr ir bijis būtisks? Kā jūs raksturot? Nu, es raksturotu tā, ka ultrasonogrāfijas, domāju, ir gandrīz vai katram iedzīvotājiem atpazīstama metode, ja nu ne savādāk, tad vismaz gaidāmā bērdiņa kontekstā noteikti. Un tā ir viena no tām metodēm, kas ir vissaudzīgākā, vismaigākā no visām attēla diagnostikas metodēm, un viņai nepiemīt tāda agresīva daļa, nav tāda invazīva komponente, tik izteikta kā varbūt citām metodēm. No diagnostikas šis te izmeklējums ir īpaši saudzējošs, līdz ar to piemērojams tādām īpašām grupām bez būtiski ierobežojumu bērniem, grūtniecēm, un nereti ir faktiski kā pirmais izmeklējums, lai uzsāktu tālākās jau diagnostiskās darbības. Tev es teiktu, vai tas ir dārgs pētījums? Es domāju, kopumā ņemot, cik gudram, cik ilgi mācījušamies un kompetentam jābūt speciālistam par to, kāda sarežģītība ir tehnoloģijai pašai, kas to dara, kā kopumā? Nu jā, nu tā jau ir. Tur ir tāda kolīzija starp to, ka varbūt viņš nav tik ļoti dārgs, ja pacients par šo te pakalpojumu samaksātu. Bet tā izglītība, kas tiek prasīta no profesionāļiem, ir diezgan nopietna vairāku gadu garumā. Un šobrīd Latvijā tātad ultrasonogrāfiju veic certificēti speciālisti. Pārsvarā tie ir ārsti radiologi, bet arvien paplašinās pasaulē arī citu speciālistu. Tātad iekļaušanās šajā diagnostikas metodē. Un tātad mūsdienās jau, tātad mēs zinām, kardiologi izmeklē ar ultrasonogrāfiju, ginekologi, urologi un dažādu speciālitāšu pārstāvi. Jo, nu jāteic, man personīgi tas ultrasonogrāfijas attēli šķiet kā no dziļā kosmosa un visa cieņa ārstiem. Un to, kā jūs izšķirat, tur tik smalkas nianses, tas ir apbrīnojami un tā ir meistarība un prasmes. Bet ja mēs salīdzinām ultrasonogrāfiju šodien un teiksim, nu, pirms 20 gadiem, kā jūs teiktu, kas ir noticis šajā laikā un varbūt šā brīža tāds būtiskākos dažus sasniegumus varat iezīmēt? Es varbūt gribētu ļoti uzsvērt, ka, lai cik tas neticami šķistu, tad ultrasonogrāfija ir metode, kas spēj ieskatīties cilvēku ķermenī šūnu līmenī. Mēs faktiski redzam, kā pacients vadiem skrien asins šūnas, mēs varam saskatīt tādus vizuļojošus šos te pelēkos attēlus, kuros faktiski mēs redzam šūnas. Tātad audu līmeņa dziļākā izpratne ar ļoti augstu izšķirtspēju. Tā ir viena no visprecīzākajām tādām metodēm punktu lieluma ziņā. Tomēr jāatzīmē, ka šī metode ļoti attīstās, un es gribēju uzsvērt to, ka agrāk nebija pieejama kontrasta ultrasonogrāfija, kas ir inovācija šajā jomā, un tātad mēs apgūstam iespēju ievadot daudzkārt saudzējošāku vielu, kas pēc tam faktiski tiek izelpot caur plaušām, caur elpceļiem, un mēs varam iegūt tādu informāciju, kas ir līdzvērtīgi tātad citiem kontrasta izmeklējumiem, veidojumu raksturošanā, orgānu apasiņošanas tātad izvērtēšanā un ārkārtīgi būtisks. Tieši šī izmeklēšana ir pacientiem, kuriem ir hroniskas nieru slimības un kuriem ir arī hroniskas vairogdziedzera slimības, tātad, un viņiem varētu būt ierobežojums kādam citam izmeklējumam. Vai šādas iespējas šobrīd tiek nodrošināts arī Latvijā? Jā, šādas iespējas tiek nodrošināts Latvijā, un tātad to ir arī iespējams veikt par valsts līdzekļiem, tātad veicot tikai pacienta iemaksu ar ģimenes ārsta nosūtījumu. Latvijā pacienti var šos izmeklējumus saņemt, bet, protams, kā jau es minēju, tas prasa nopietni izglītības procesu. Un otra metoda, ko es gribēju uzsvērt, ir elastogrāfija. Tā ir iespēja novērtēt iekšējo orgānu, tātad elasticitāti, vai gadījumā tur nav izveidojušies kāda saistaudi. Un viena no hroniskām aknu slimībām izpaužās tieši ar palielināt saistaudu veidošanos aknu fibrozi.
attiecīgi, protams, ir arī orgānu funkcijas traucējums. Un viss šīs te metodas ir faktiski zem vienas metodas nosaukuma ultrasonogrāfija. Tātad tā vairs nav tikai viena metoda, faktiski tur paslēpušās apakšā jau ir vairākas, un tas ir tas, kas ir noticis tieši pēdējo gadu laikā. Un... Kā jūs arī minējāt, tiešām ir ļoti nopietna izglītība tam vajadzīga, un tā mēs no tām kosmosa fotogrāfijām tiekam līdz kam atpazīstamam par cilvēku ķermeni. Šis kongress pirmo reizi notiek Baltijā, Latvijā. Acīm redzot, tas tiešām arī ir kompliments gan mūsu mediķu prasmēm, iespējām un arī sekošanai līdzi visam zinātnē jaunākajam šajā jomā. Bet kā mēs šo pašu kongresu uztveram? Kā jūs to uztverat, kā jūs teiktu, kā iespēja būt vēl labāk pamanītiem, kā iespēja veidot vēl zināmas saiknes, jaunus kontaktus, kaut ko jaunu mācīties varbūt. Kas tas būs mums šis kongress? Nu, mums šajā kongresā ir, es teiktu, fantastisks vieslektoru skaits. Mums ir vairāk kā 170 vieslektori. Kongresa laikā ir paredzēta vairāk kā 800 dažādu ziņojumu, kuras sniedz ne tikai Latvijas vai Baltijas ārsti, bet mums tā tad ir pārstāvēts 54 valstis. Tātad es domāju, tā ir iespēja, kā jūs teicāt, parādīt mūs, bet mums ir iespēja arī, Nu, šiem cilvēkiem mācīties. Tie ir pasaules līmeņa cilvēki, kuri raksta vadlīnijas, kuri ir virzītāji, tātad viedokļa līderi šajā nozarē. Un viņi visi ir pulcējušies šajās dienās Rīgā. Un tas ir liels pagodinājums, tā ir liela iespēja arī mums paplašināt savas sadarbības iespējas. Un šis kongress atšķirībā no pārējiem ir ne tikai ziņojumi, bet mums ir ļoti daudz praktiskās tātad apmācības, kur tātad ekspertu vadībā mēs mācīsimies arī šīs te praktiskās iemaņas un Tā kā semināri faktiski ne tikai kā kongress, ja. Nē, nu tās ir, nu jā, tā kā tādas praktiskas apmācības, kā labāk lietas saskatīt, kādā leņķī to darīt un kādā veidā un kādas programmas ir vislabāk jāizmanto, jo bez tehnoloģijām tas nebūtu iespējams un es gribu atzīmēt, ka viss lielie ražotāji arī šobrīd Latvijā ir atveduši visu jaunāko to aprīkojumu, kas viņiem ir. Starp citu runājot par diagnostiku, par medicīnu pēdējā laikā, pēdējos gados arvien vairāk mēs runājam arī par mākslīgā intelekta izmantošanu. Varbūt varat iezīmēt nu, dažas tādas aktuālās līnijas, cik lielā mērā vispār mākslīgais intelekts pat labam tiek izmantots tieši jūsu specialitātē un cik lielā mērā tam var uzticēties? Es pārstāvu radiologus, līdz ar to mūsu specialitātē diezgan ilgstoši jau mākslīgais intelekts ir ienācis, un mēs to uztveram faktiski kā tādu ikdienu. Tomēr, kas attiecās par ultrasonogrāfiju, tur šis mākslīgais intelekts ir šobrīd ienācis stipri vēlīnāk, bet viņš arī tieši ir jau iekārtās, tātad notiek tāda pusautomātiska mērījuma veikšana, tātad man pietiek tikai apstādināt kaut kādu nepārtraukto attēlu, un viņš jau atpazīst struktūras un pats automātiski viņas, piemēram, izmēra tādējādi atvieglojot, cerams, mūsu ikdienu arvien vairāk tuvākajos gados. Pēc tam sāksies jau arī tāda slēdzienu veidošanas tātad risinājumi, kas arī atkal varētu palielināt pieejamību. Bet es gribu uzsvērt, Latvijā tas ir ļoti maz novērtēts darbs, bez tieši ārsta darba, bez tieši kontakta un sarunas un saskarsmes pieskārienu pacientam šī izmeklējuma pagaidām vēl nevar notikt. Un par to šobrīd valsts nav gatava adekvāti samaksāt. Tātad no valsts līdzekļiem šī atalgojuma komponente ir ļoti zema. Līdz ar to mēs esam jau šobrīd saskārušies, ka mums ir nopietnas tieši šīs nozares speciālas trūkums īpaši. Gribu uzsvērt gan reģions, gan bērnu slimnīcas. Tātad 24 stundu režīmā uzņemšanas nodaļās ļoti trūkst šo speciālistu, kaut gan tas ir praktiski pirmais izmeklējums cilvēkam, kam, piemēram, sāp vēders, vai ir kāda cita, nu, tāda akūta situācija. Un, diemžēl, tā ir realitāte. Jā, gan jūsu pārstāvētajā nozarē, gan daudzās citās, kas saistīts ar veselības aprūpi Latvijā, nepietiekam novērtēt speciālisti cilvēku resursu trūkums. Es ceru, ka šis kongress tiešām varētu būt kā tāds modinātājs zvans arī daudziem politikas lēmumu pieņēmējiem un, protams, arī iespēju gūt jaunas zināšanas izglītoties speciālistiem, satiekot kolēģus un līderus no visas pasaules ultrasonogrāfijas jomā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies liels. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Tik tā par ultrasonogrāfijai veltīto kongresu.
Eiropas līmeņa, Euroson, lai gan no 54, ne tikai no Eiropas, no 54 pasaules valstīm tajā pulcēsies speciālisti.